es no devoties a muļķībā. Īsti virdzē. Viņam neiet šodien. Jā. Neiet, tad es jūtu, viņš lēkā raustā. Cik maksāja Elis? Kolido? Cik maksāja Elis? 50, jā? Lācā 80? Nē, tā visiem sēdēt, ne? Un prasīja, saka, ne visai. Kā? Jā, viņš teica, ka ne visai. Man liekas, ka nav rītīgi modelis. Nē, es viņu nirmēju. Kā? Es viņu nirmēju, viņš teica, ka nu, viņš nepateica, ka modelis ne visai, bet pateica, negluži pa viņa stilam. Un viena būtība bija tā, ka iepriekšējais gadās, ka viņš lidoja ar ekstru. Jā. Visi kārtībā, vai tas, ko man stāv un krīt par... Viņš teica, es nākamā gada ekstru viņus nevēlas kaut kādā. Jā, ekstru. Un par to jākom, Extreme Fighter, kur viņš teica, sasaka, ka nav liels zaudējums. Viņa vārdi. Šo viņa aprunājās ar viņu. Kas nāk? Infotekst elektronika, ka 200 eiro, tā mēr 10% lētāk nekā tūk. Jaunā. Piecniec, jā? Ja? Mums Powerbox atlaidās ir. Jā, 20%. Vietim pazīstamam draugs strādā Powerboxā. Jā. Es ar viņiem aprunāšies. Viņš lido aiz muguras, tevi? Jā. Traks un šitā ten. Tas ko karmi. Visiem ir dolāri kompjūters maksā, tas visus manūras taisa. Kurš? Amerikāņi kaut kāds. Nopietni. Es neticu. Viņam 4 sensori. Ārējo. Sēdīsies arī ar pultu aiz muguras. Jā, es tās domāju, es ceru visu pultu. Viss kopā maksāja sēdīt. Viss kopā sēdīt. Jā. Paglāt, vai tur kaut kāds ir reaktīvi? Jā, divi. L39. Jā, 39. Mēs braucām iekšā, tad šeit trenējā. Tādēļ, ka viņš sēdīja skatījās. Thank you.